Pagalmu hokeja kausa izcīņa Vecvievalgā norisinās jau otro gadu pēc kārtas, un tā būs vienmēr. Katru gadu janvāra nogalē mēs pulcēsimies šajā vietā, lai spēlētu hokeju, ēstu zupu un vienkārši jautri pavadītu laiku. Es aicinu visus spēlētājus ievērot godīgas spēles principus, kas mums ļaus pasargāt no traumām, un lai uzvar tā komanda, kura to būs visvairāk pelnījusi. Mīlo Latviju, es aicinu pacelt mastā karogu un visiem kopā nodziedāt valsts himnu.